16. aprīlī pulksten 15. strauji kāpis ūdens līmenis Ogres upē. Apludināts stundas laikā turpat 80 namus dārzkopības sabiedrības Ogre teritorijā. Šodien vienot bijām vēl dārzu sakopām. Tā, visu. Un tagad dārzs jau laikam ir ūdenī visu. No, kā redzat, kā ir. Viss iet ūdens. Blakus šitā kaimnērs un mūsu tās arī, nu man mazliet augstāk, bet tāpat tās ūdeni tādai. Vidzemes augstēniem ļoti biezs sniega sega, vēl joprojām bija saglabājusies. Tad, un tā viss tā ūdens masa tagad ir nonākusi Ogres upē un strauji nesās uz leju, uz Daugavu. Tad uz upes ir izveidojušies vietām ledus sanesumu aizdambējumu, kā rezultātā ūdens nevar tik ātri iziet, kā varbūt tam vajadzētu. Un tā rezultātā ir izveidojušies šeit dārziņos tāda situācija, kad ir noplūduši namī. Uz doto brīdi tiek pārmeklētas visas ēkas, kas atrodas šeit. Pagaidām vienīgā informācija par to, ka varētu iekšā aplūdušajā teritorijā būt kā cilvēks, ir konkrēti, kur jūs redzat fonā, jā, pa to mājiņu, tad, kā redzat, glābēji jau ir klāt. Kaut lielākā daļa aplūdušo mājasot neapdzīvotas un daļa iedzīvotāji jau laicīgi evakuējušies, glābējiem tomēr gumijas laivu nācēs likt lietā. Kāds kungs dzīvodams pašā upes krastā nesot pagūst laicīgi evakuēties. Es negribu runāt. Nē, nu bet pagad, tu taču kaut kas sapnīs. Daudz ir tāds kā rīkšā vispār, nu kā sajūts, nu pastāstīt lūdzu. Nu ko, sirds pilna? Jā. Tiešām? Vai? Pēc pulksten 17. ledus sasniedz arī Ogres skaisu trillera cienīgie skati pulcēja kuklu skatītāju pulku, kas vērojot šovu upē apdraud savu dzīvību. Ledus gabali savā ceļā neko nežēlo, lūst arī krastos esošie koki. Savukārt ledus gabali ejot pa straumi triecoties pret Hesu, šķīst jau mazākos gabalos un turpina ceļu pa Ogres upi. Ja pie Ogres, Hesa, ūdens un ledus gabali gāžas mutuļiem, tad pie līkā tilta šobrīd nekas neliecina par ūdens un ledus iešanu. Viss stāvēja kā stāvējis. Tomēr neraugoties uz ledus gabalu nekustību ūdens esot atradis kanāls, pa kuriem ieticēt Daugavā. To esot veicinājuši spridzināšanas darbi, jo pie pašas ietekas Daugavā ūdens plūstot ļoti brīvi. Norupītē ūdens līmenis esot ļoti augsts, vairāk kā metrs. Situācija gan tiekot kontrolēta, kā Minuģis Ulmanis, dienesti darbošoties diennakts režīmā, jo nekas vēl neesot beidzies. Sinoptiķi trešdien sola lietu, ka situāciju varot tikai pasliktināt. Tuvākajās 10 dienās plaši pali tiekot prognozēti arī Latgalē un Vidzemē, kur tiek prognozēta gandrīz visu upju pārplūšana. Lielākai plūdi varētu pie Daugavas un Gaujas. Laura Liepiņa, Artis Upe, Ogres televīzija.